Vai esat piedzīvojuši, ka kāds notikums, aizvainojums vai bailes nospiež un nedod mieru? Kopš tā brīža pagājuši 10 gadi. Man atmiņā spilgti palikušas tās sajūtas un emocijas, kad saņēmu brīvību, piedošanu. To nevienmēr apzinājos, bet uzaugot bez tēva, es nebiju saņēmis tēva mīlestību un rūpes, iedrošinājumu, stingrību, mācību. Ģimenē uzaugu kopā ar mammu, vecāko brāli un jaunāko māsu. Mamma strādāja 2 darbos. Atceros, kā mēs gājām uz mežu lasīt ogas, lai tās nodotu pēc tam. Atskatoties savu bērnību, sāpīgākais bija nepiedzīvot pilnvērtīgu ģimeni, tēvu blakus, ar ko kopā sportot, kurš virzīt kādā sporta virzienā, un tēvu, no kura mācīties, vīriešu piemēru, atbildību. Viņš daudz lietoja alkoholu. Mēs cietām no vardarbības, gan emocionāls, gan fizisks. Tēvs man bija iemācījis izdzīvot, bet nerūpēties par otru. Pusaudžu gados es iepazinu Dievu, bet es biju pilns ar nedrošību un bailēm. Tad apprecējos, 1. gada laulībā, 1. bērns ģimenē. Tas bija izaicinājums pilns laiks. Viss bija jāapgūst no jauna. Šajā laikā Dievs mainīja manu sirdi. Viņš man parādīja, ka šodien man ir dota iespēja daudz ko mainīt. Un ne tikai savā dzīvē, bet pie saviem līdzcilvēkiem, pie savas ģimenes un bērniem. Redzot nodarīto postu, mēs cilvēcīgi varam pieņemt. Es tā nedarīšu, nedzeršu, būšu labs vīrs, tēvs. Cilvēcīgi tas nav iespējams. Dievs ir tas, kas mūs izmaina. Pateicoties Jēzus glābšanai, es tiku izmainīts. Piedot un atlaist, tāds ir Dieva ceļš, lai mēs spētu mīlēt un baudīt brīvību. Man dzīvē ir bijusi iespēja iepazīt vairākus vīrus, kas mainīja man skatījumu un izpratni par to, kāds ir īsts vīrs, tēvs, un tas ļoti mainīja manu pašapziņu. Man ir prieks, ka varu saviem bērniem un sievai dot tās sajūtas par ģimeni un drošību, kādas nebija man. Es tiešām izbaudu, ka varu kopā ar dēlu spēlēt bumbu un palīdzēt meitām pildīt matemātikas mājas darbus. Man ir dota iespēja dzīvot savādāk. Manā ceļā, visticamāk, būs arī kļūdas. Bet ejot kopā ar Dievu, man ir iespēja izdzīvot savu dzīvi pavisam citā kvalitātē.